Pēc organizācijas Siera klubs apkopotajiem datiem, Latvijā strauji palielinās siera patēriņš uz vienu iedzīvotāju. 2023. Gadā sasniedzām 23 kg. 20 gadu laikā siera patēriņš ir četrkāršojies, līdz ar to ir uz pusi pieaugusi ražošana. Un ja vēl pieliktu klāt vai vispār izmestu no plauktiem sieru, kurš ir siera izstrādājums ar taukiem augu, tad mums būtu jau sen 30 kg uz cilvēku. Pēc ekspertu sacītā, tieši preču imports ir tas, kas kavē vietējo ražotāju attīstību un veido nesamērīgu augstu konkurenci vietējā tirgū. Diemžēl tie cipari, kurus mēs redzam, cik siera tiek importēts un cik ir vietējais, un tad ir diezgan skumi skatīties, jo tas ir gandrīz 50-50. Bet ja mēs runājam par citiem piena produktiem, piemēram, pasterizēts piens Latvijas veikalos ir 50% vietējās izcelsmes un tieši tikpat daudz importēts. Un tas gan ir pilnīgs absurds. Arī ražotāji atzīst, konkurence vietējā tirgu ir milzīga, un šobrīd tiek meklētas iespējas, kā attīstīt nišas produktu ražošanu ārpus piesātinātā siera tirgus. Mēs sākām piedāvāt tirgumu bioprodukciju, bio pienu, bio kefīru. Tas sevi saistās ar to, ka šo bio pienu, bio kefīru pieprasās skolas un slimnīcas un citas, teiksim, tādas iestādes, kur svarīgi ir būt kvalitātei. Daudz ražotāji šobrīd ir pārorientējuši savus eksporta tirgus. Aktīvi tiek ņemta dalība arī starptautiskajās izstādēs ar mērķi paplašināt tirgus apjomu ārvalstīs. Latvijas tirgus ir mazs. Mēs esam tik, cik mēs esam. Un mēs varam, tas ir piena pārstrādes uzņēmumi, var augt tikai gandrīz vai uz eksporta rēķina. Siera eksports mums katru gadu ir bijis ar plus zīmi. Un mēs priecājamies, ja imports ir ar mīnus zīmi. Pašlaik pirmajā pusgadā varbūt tik spoži šie cipariņi nav, bet līdz gada beigām, es domāju, tā plus zīme tomēr atnāks. Šobrīd lielākais izaicinājums ražotājiem ir arī darba spēka trūkums. Nozarē straujiem soļiem ienāk tehnoloģijas, lai mazinātu roku darbu. Jaunieši nemaz tā neraujas uz šo nozari. Agri ir jāceļas, tas ir smags darbs. Ļoti svarīgs uzdevums ir paplašināt ražošanu, bet tas ir viss uz inovācijām, viss uz jaunām tehnoloģijām. Jāatzīmē, ka salīdzinot aizvadītā gada 6 mēnešu rādītājus, ar 6 mēnešu periodu šogad siera ražošana Latvijā pieaugusi par 3%, jeb par 780 tonnām. Produkcija tiek eksportēta uz 41 valsti. Ilze Daukantes-Terģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.